Mākslas stacija Dubulti nepilnu 2 gadu laikā ir kļuvusi par unikālu vietējo iedzīvotāju un turistu vidū labi zinām, turklāt par velti pieejamu laikmetīgās mākslas platformu. Tas ir baigi feni, tāpēc, ka līdz šim nekās joprojām tas nebija. Mēs esam pirmie vispār ne tikai Jūrmalas, gan Eiropā. Šobrīd cilvēki brauc pie mums speciāls kāds ļoti daudz ekskursijas no ārzemes, no Lietuvas, no Igaunijas, no Krievijas, es nezinu, kuriem tikai nav. Tieši alternatīva mums arī interesē. Jā, tas ir kaut kas līdz šim nepiedzīvots, un arī ārzemēs es ar ko tādu neesmu saskārusies, tāpēc man liels prieks, ka tas tieši Dubultos arī mūsu dzimtajā vietā. Šīs gads mākslas stacijā Dubulti sāks ar 6 mākslinieku kopizstādi Blumbergs bezgalība, kas veltīta izcilā mākslinieka Ilmāra Blumberga piemiņai un tika radīts kā izstāžu cikls fonda mākslē vajag telpu vasaras mājā. Ko māca ģeniālā mākslinieka nāve? Nāve laikam var saukt par tādu katalizatoru, kāpēc radās šis projekts, bet patiesībā atziņa, kad uzdevu šo jautājumu, man radās tāda, ka Blumbergs un tāpat, teiksim, iepriekšējo reizi Džemas Kulme, viņi paši tomēr ļoti īpašā veidā komunicēja ar sabiedrību. Viņi uzlika šo tēmu dialogs. Nāves nav, ir bezgalība. Tā izstādes Blumbergs bezgalība kuratora Inga Šteimana izjūt laika plūdumu un dzīves nogriezni. Fotogrāfs Ancis Starks ir viens no 6 māksliniekiem, kuru viņi uzaicināja piedalīties šajā izstāžu ciklā, un kas tagad ir izstādīts daudz plašākās telpās vienkopas, radot koncentrētu ideju virpuli. Galvenais ir monumentalitāte, bet kad man šķiet, ka cilvēks vai tas portretējamais izceļas, vai viņš ir tāds pamatīgs, tā man šķiet, ka tas ir tas, pēc kā es tiecos. Žurnāla Rīgas laiks fotogrāfs Ancis Starks saņems arī Latvijas Bankas balvu par šo projektu. Anna Klesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.